Rītīgi forši ķerās šodien. Atbrauc pacapēt, nu forši prieks, tādas zivtiņas vilkt. Forši. Atklāja sezonu. Šodien ķerās raudas. Tādas vidējas un trāpās tādas pavisam smukas reizēm. Atklāja sezonu. Kāds man ir parasta pīcka. Salmo. Diezgan viegli makšķerīt uz baltajām zivīm, baigi ideāli. Nu, ot, ļoti labi sāk raudas ķerties, nu. Un arī var redzēt, ka viņas arī staigā. Pavisam, pavisam mazu tādu maizes graudiņu samīcītu. Plus vēl piemīcīja klāt raudas barību. Lielu kumosu negrib tikai maziņu. Jā, copē smuki, kā iemet tā smuki copē. Vēl viens tagad nāk tādi vienādi, bet nu divas bija tāds pavisam tādas smukākas jau. Ķerās, ķerās. Diezgan labi. Sāk ķerties tāds sīkāks jau, bet te ir tas, ka var paņemt arī kāds lielāks. Tā te ir. Te nav visas vienādas. Sīkās, sīkās un uzreiz tāda smukāka rauda. Nu, šī tāda jau prieks vilkt ārā ir. Patīkam. Pirmā copa. Visas zivs patīk. Ko gulbi arī te peld. Visvairāk makšrē traucē pīles. Iebaro maizi un viņas uzreiz ir klāt. Ot. Izskatās, ka pludiņš bija zem ūdeni, kamēr neskatījos. Tā, nu sāk ķerties jau pavisam sīkas. Pavisam sīkas raudiņas. Bet kaut kas lielāks arī aizgāja, norāvās tā kā. Šitās jau ir smukas. Nu šitādi smukulīši. Prieks tādus vilkt ir. Sīks paņēm. Nu, tie lielumi tevi visādi ir. Mazais šito ledīšu vaļā. Gulpi peld divi. Nu, re, viens plicīts atrāpījās. Vēl tāds pāris smukāks raudas un jāmet būs miers. Sezona atklāta. Prieks jau ir. Forši.